Re, viss ēters ir te! Bet gaidot vasaru, mediķi atgādina, jo siltāks un patīkamāks laiks, jo vairāk bērnu nonāk slimnīcā. Tāpēc šodien tika atklāta kampaņa, lai atgādinātu par bērnu biežākajām traumām un kā tās novērst. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Pusotru gadu vecu dvīņu mamma Alise Avota stāsta, ka nodrošināt drošu vidi nav viegls uzdevums. Tai jābūt visur, gan mājās, gan esot ciemos. Šķiet pašsaprotam bērnam neatstāt pieejamas baterijas, tomēr ir daudz mazu lietu, par kurām pat grūti iedomāties, ka bērns pēc tām aizsniegtos. Nav acu pakausī, tā ir vistrakākā lieta. Tāpēc ir ļoti svarīga šī drošā vide, jo nav iespējams 24/7 skatīties uz viņām. Ticiet man tās lietas, kas ir interesantas pusotru gadu vecam bērnam, jūs viņus nevarat tāpat vien iemācīties, tāpēc noteikti izejiet caur tam bukletiņam. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārste Renāte Snipe stāsta, ka maziem bērniem biežākās traumas ir kritieni no augstām vietām un aizrīšanās. Un runājam ar omītēm, ar opīšiem, ar draugiem, kuri pieskata bērns, jo tai drošai vidē ir jābūt visu laiku. Tāpēc sākta kampaņa. Pārvērt pārdrošību par drošību. Mērķis nav informēt tikai par drošu vidi mājās. Ik gadu līdz pat 19 tūkstošiem bērnu gūst savainojumus. Un, lai gan kampaņas atklāšanas pasākumā snieg, arvien biežāk ir saulainas un siltas dienas. Tas biežākais, ko mēs redzam, tiešām ir divriteņi, skrējriteņi, skrituļslidas, batuti. Siltā jaukā laikā mūsu neatliekamā palīdzībā vēršās pat 100 un 120 bērnu dienā ar dažādām traumām. Virsārste uzsver, ka lielāko daļu no šīm traumām būtu bijis iespējams novērst. Tāpēc aicinu vecākus un radiniekus iepazīties ar kampaņu vietnē esparveselību.lv. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.